Aizvadītais gads Daugavpilī bijis ļoti ražans būvniecības un attīstības jomā. Noslēgušies vairāki projekti, eksploatācijā nodotas pārbūvētās sēkas un jaunbūvas, vizuāli pārvērtušās plašas teritorijas dažādos pilsētas mikrorajonos. Paveiktais ļauj Daugavpilī nevien piedalīties prestižajā konkursā skatē gada labākā būva Latvijā, kas tiek rīkots jau vairāk nekā 20 gadus, bet arī virzīt uzvarēt tajā uzreiz 6 objektus dažādās nominācijās. Nominācijā inženieru būvju infrastruktūras būvju pārbūve tiek prezentēti 2 projekti – Rīgas ielas pārbūve pilsētas vēsturiskajā centrā un Brugi ielas promenāde Gajoka rūpnieciskajā zonā. Smiltnes ielas divlīmeņa pārvada būvniecība tiek virzīta nominācijā jauna inženieru būvju infrastruktūras būve. Šajā pašā nominācijā pieteiks arī jaunas tramvaja līnijas būvniecību posmā 18. Novembra ielas Tropu ciemats. Savukārt jaunos Tropu promenādes izbūve un pludmales labiekārtojums sacentīsies par uzvaru nominācijā teritorijas labiekārtojums. Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola apbūves kompleks tiek virzīts uzreiz 3 nominācijās. Ēka Saules ielā 6 cīnīsies par labākās jaunbūves titulu publisko ēku kategorijā. Ēka Saules ielā 2 nominācijā pārbūve, bet kvartāla apbūve kopumā ar iekšējo pagalmu skolē piegulošām ielām tiks virzīti kā gada publiskās ārtelpas objekts. Tik daudz objektu, ko varētu pieteikt uz konkursu gada būve, sen jau nav bijis, jo šis gads tiešām ir bijis ražīgs, paredzāk sakot pēdējie gadi ir bijuši ražīgi, kuru rezultātā arī radās šis objektu skaits. Nominācijas ir vairāk, jaunbūve, pārbūve, publiskās ārtelpas objekti, tātad nu plānojam aizsūtīt visas šīs nominācijas, nu lai pēc iespējas lielākā varbūtība, nu saņemt tad arī balvu, bet šogad tāda varbūtība ir iespējama, jo nu, objektu tiešām ir daudz, un katrs no viņiem ir savā ziņā unikāls. Pieteikumu pieņemšana noslēgsies šī gada 25. janvārī, bet skatas rezultāti tiks paziņoti marta sākumā. Tikmēr Daugavpilī turpinās darbs arī pie citiem vērienīgiem objektiem, kuriem noteikti būs visas izredzes kļūt par nākamo gadu labākajām būvēm Latvijā. Nākotnē arī ir daudz objektu, kas varētu tikt virzīti uz šādu konkursu. Ja, nu, protams, tas ir inženieru arsenāls. Tas ir pulver pagrabs, nu, cietoksnī, nu, tāpat arī dzimtsrakstu nodaļā tiks to tā kā nodota, jā, eksploatācijā, tā ka nākamos gadus mums arī būs ko virzīt uz gada būves. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.